Šī būs 3M kristallaina priekšā, 90 ar CSDD atļaujumu. Tāds viņš izskatās telpā. Un šeit aizmugurēja lumāra 90% tumšā. Šāds tas viss izskatās. Priekšā ir 3M kristallaina ar CSDD atļaujumā. Aizmugurēja 90% tumšākā. Tad šis ir tas, cik var uztonēt vai aplīmēt priekšējo sānu stiklus pēc likuma noteikumiem. Vairāk nevarēs. Tas ir vairāk kā saules karstuma atstarošana. Salīdzinājums starp tumšo un gaišo, kas ir priekšā. Ja gribat sev tādas logus, tad zvaniet, visu pastāstīšu, visu sarunāsim. Tad vēl pēc tonēšanas vienmēr ir šī tāda pleķi, kā var redzēt, ja? Par to nevajadzētu uztraukties, jo viņi pēc divām dienām pazudīs. Tas ir tas ūdens, kam jāizžūst.